8. jūnijā Valmieras pusē Brenguļa autotrasē startēja šā gada Latvijas autokrosa čempionāts. Sacensība nebija vienkārša, to pat nācās pārcelt par pāris nedēļām laikapstākļu un dubļainās trases dēļ, tomēr gala rezultātā viss notika pēc labākajiem scenārijiem. Visās klasēs pamatīga intriga, no sākuma līdz beidzamam, noskaidroti pirmie uzvarētāji un uzsākt ceļš uz Latvijas čempionu tituliem. Pilnpiedziņas bagija 1600 klasē uzvarētāji prognozēt pirms starta bija ļoti sarežģīti. It kā visi skatieni Miku Sneško virzienā, kurš nedēļu iepriekš bija startējis Eiropas autokrosa čempionātā, tomēr viņam gan mašīna, gan arī šī klase joprojām ir jauna, un klasē savukārt ir vairāki dūži, kuri bija gatavi cīnīties par uzvaru jebkurā situācijā. Tā arī bija. Pirmajā kvalifikācijā Neško nebūtu ne līderu vidū. Tomēr finālā Miku Sneško ar agresīvu braucienu pirmajā vietā, otrais Intars Grandāns, trešais Aleksandrs Nikīķins. Mini bagijas 160 klasē sezonu sāka kā šīs klases jau pieredzējušie mazie braucēji, gan arī debitanti, tāpēc tā īsti spēku samēru nevar saprast. Visi trenējās, visi spēcīgi. Dienas viena no spilgtākajām naglām bija Olivera Vilhelma un Kārļa Mardoka brauciens pēc uzvaras vienā no kvalifikācijām, kur viņi faktiski visu braucienu veica vairāk vai mazāk blakus. Finālā viss izkristalizējās par labu Oliveram Vilhelmam. Viņam uzvara Gustavs Karņējevs otrais, Kārlis Mardoks trešajā vietā. Latvijas autokrosa čempionātā arī jauna klase – Crosscar Junior, kurā pagaidām gan tikai viena īsti šīs ieskaitas mašīna, pārējie dalībnieki piebrauc klāt no Junior Extreme, šādā veidā izmantojot izdevību arī patrenēties. Gala rezultātā Klaus Žvagins finālā ļoti pārliecinoši izcīna uzvaru, otrajā vietā Everts Grava, bet Patricija Neikšana sasniedz trešo pozīciju. Klasē jāturpina augt, klasē jāmeklē dalībnieki, iespējams tā kādā brīdī būs ļoti skatāma. Mini bagija 200 klasē pamatīga konkurence, 16 dalībnieki un jau minētajā Mini 160 klasē 14 braucēji, tātad 30 jaunu dalībnieku, kur ir gatavi cīnīties autokrosā gan šobrīd, gan iespējams vēl pēc daudziem gadiem. 200 klasē finālā ļoti spraiga cīņa un to vislabāk izturēja Markus Žvagins. Otrajā vietā Gustavs Korņējevs, trešajā vietā Hugo Laime, kurš uz piedestālu uzkāpa, startējot no pēdējās starta vietas finālā. Fantastisks sniegums. Ļoti liela intriga pirms čempionāta starta sarūpēja Extreme klasi, kuras iepriekšējā gada līderi ir devušies uz citām kategorijām, kā Miku Sneško bagija 1600 klasē, un tad palicējiem jāsadala čempionu tituls. Viena nianse – no Junior Extreme klases pievienojas Roberts Čākurs, visi gaidīja, cik tad ātrs būs viņš. Viņš bija fantastiski ātrs, viņš izcīnīja uzvaru finālā, aiz sevis atstājot pērnā gada bronzas medaļnieku Jāni Bogdasārovu un lielisku sacensību aizvadījušo Endiju Cincius. Junior Extreme klase jau ar pirmajiem braucieniem parādīja, ka šajā klasē noteikums nediktēs viens vai divi pirmssezonas favorīti. Vairāki braucēji cīnījās par uzvarām gan priekšbraucienos, gan kā izrādījās arī finālā. Fināla braucienā labāko rezultātu uzrādīja Emīls Mirošņiks, aiz sevis atstājot Agņu Pilipāviču, un trešajā vietā viens no galvenajiem favorītiem Jānis Kozlovskis. Sezona klasē sākusies ļoti intriģējoši. Kurš tad būs galu galā čempions, šobrīd vēl to nevar pateikt. Arī Open klasē ar intrigu viss kārtībā. Priekšbraucieni haotiski, kāds paliek dubļos, kādam kaut kas salauzts, salocīts, uzstumta mašīnas aizmugure, cīņa neprognozējama. Arī fināls izvērtās pietiekami neprognozējami, ar lielisku stratēģiju un ātru braukšanu visus pārspēlēja Uldis Megnis, pagājušā gada bronzas medaļnieks, izcīnīja uzvaru šā gada Latvijas čempionāta pirmajā posmā. Ints Iešovs šķita ļoti ātrs, tomēr sacensība izvērtās kopumā diezgan raiba un piedzīvojumiem bagāta, tāpēc otrā vieta pat ir labs sasniegums. Trešais Marks Iešovs.
1600 salonu automašīnu klase izrādījās viena no intriģējošākām dienas laikā. Fināls bija dramatisks. Kaspars Silinieks bija šķietam pārliecinošā līderpozīcijā, līdz pēkšņi sagriezās un palaida garām visus konkurentus. Noveicās viņam pamatīgi, jo Pētera Āboliņa apmestā kūliņa rezultātā fināla brauciens tika apturēts apli pirms sacensību beigām. Jāpārbrauc, šeit Silinieks vairs nekļūdījās. Kaspars 1., Mārtiņš Meļķis 2. vietā, Jānis Nagla 3. pozīcijā. Vāzu klasika ieskaits sarūpēja pamatīgu intrigu jau pirms starta, jo klasē pieteicās šīs klases bijušie medaļnieki un pat čempioni. Turklāt treknu punktu uzlika arī 2000. gada Eiropas autokrosa čempiona Uģa Trauberga pieteikums. Sacensība attiecīgi tieši tikpat intriģējoša. Finālā visus pārsteidz Arnis Odiņš, kurš šajā klasē, savulaik būdams čempions, nebija startējis vairākus gadus, tomēr atgriešanās noslēgta ar uzvaru. Viņš 1., Jānis Logins 2., Edijs Zimze 3. vietā. 2000 superklase, protams, līmenī. Sastāvs fantastisks, cīņas neprognozējams. Diena sākās ar pamatīgu šoku. Pagājušā gada čempions Miks Gabrāns cīnās ar tehnikas problēmām. Aizpagājušā gada čempions Ivo Gabrāns tāpat piedzīvo problēmu pēc problēmas. Ar ko tas viss beigsies? Un tomēr Ivo Gabrāns sakopoja spēkus finālā, izcīnot pārliecinošu uzvaru. Viņš 1., Sandrs Viguls 2. vietā, Viesturs Plētiens 3. Interesanti, ka šāds trīnieks pirms pāris gadiem bija Latvijas čempionāta kopvērtējumā. Pirmajā posmā Branguļa autotrasē zināmi arī komandu rezultāti. Ļoti blīvā cīņā 1. vieta Sportklubam Ogre, 2. vietā Ķēniņu autotrase, 3. Transport Solutions Motorsport.